Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā debesis ir apmākušās, daudz vietu vēl īslaicīgi līst, bet dienas gaitā daudz vietu ir gaidāms lietus, stiprāk nokrišņi skars valsts vidien, tāpat arī valsts austrumus, bet pēcpusdienā un vakarpusē jau valsts rietumos debesis pakāpeniski skaidrosies un arī nokrišņi mitēsies. Bet dienas gaitā vēl vietām valsts austrumos ir gaidāms arī pērkona negaiss. Valdošais būs mērens ziemeļpuses vējš, kas negaisa laikā kļūs brāzmains līdz 15-17 metriem sekundē. Un dienas laikā gaisa temperatūra no plus 16 līdz plus 20 grādiem. Kurzemē valsts vidienē plus 18 plus 19. Valsts austrumos gaisa temperatūra no plus 16 līdz plus 20 plus 21 grādam Latgalē. Rīgā rīts ir apmācies, daudz viet ir izveidojušās lielas peļķes un arī dienas gaitā jārēķinās ar to, ka līs, tā kā lietusargs noteikti jāpaņem līdz un jāuzmanās arī gan gājējiem, gan arī šoferīšiem, protams, braucot cauri peļķēm. Diena apmākusies lietaina un turklāt arī ar brāzmainu ziemeļu.